Re! Viss ēters ir te! Tā sauktais uzvaras piemineklis Pārdaugavā kopš šī rīta atrodas aiz žoga un apmeklētājiem nav pieejams. Rīgas pieminekļu aģentūra šo objektu atzinus par bīstamu. Rīgas domas būv eksperti apsakojot pieminekli un tā tehniskās telpas atklājuši dažādus bojājumus. Pieminekļa nesošās konstrukcijas pazemē bojā lietus notekūdeņi, sienās veidojas plaisas, bet ārpusē bīstamību rada akmens apdaras plāksnes, kuru stiprinājumi ir savu laiku nokalpojuši un tās vairs neturas pie sienām. Šīs te plāksnes krītot varbūt šajā vietā mazāk, bet tajā vietā, kur ir lielāks augstums, tu viņus var reāli apdraudēt cilvēku, kas atrodas zem viņām. Nu, šeit es nezinu, tas būtu mazs bērns, bet nu, tajā pusē arī pieaugušais līdz ar to. Nu, šīs te zonas šobrīd ir norobežotas un attiecīgi nu, speciālisti šobrīd vērtēs to ar viņām darīt. Apsekojumā konstatēto Rīgas pieminekļu aģentūra šorīt monumentu norobežojusi ar žogu. Rīgas domas priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis, jautāts par tālāko rīcību, norādīja, pašvaldība vispirms vēlas sagaidīt valdības un Saeimas lēmumu par monumentu tālāko likteni. Līdz tam laikam tas paliks nožogojumā.